Kas notiek, vīri, ko? Osas kārpās, teiksim tā, nācās izraut grīdu bišķi ārā, tāpēc, ka netiek klātie visam reāli. Tikai tāpēc, kad, kā es pirms tam teicu, vai teikšu video, ko jūs skatīsieties, kad reāli tika uzbūvēts un tika piebūvēts. Tad reāli pusgriezt pabeigts, pussienas pabeigts, pus nopakots, tur augšā viss sapakots ir durvis, puspabeigtas. Tagad reāli ņemam visu šo ārā, liekam apakaļ grīdu un lēnām progresiet uz priekšu, reāli gaidz video. Būs kaut kāda video tuvākajās dienās, kas ko kā, bet būs reāli no sākuma līdz beigām, tāpēc man nav laika montēt, un es centīšos viņu samontēt tā ātri un fēni fiks, vai ne? Bardačok. Čau visiem!